Jau šovakar klajā nāks jaunais Latvijas televīzijas veidotais jauniešu seriāls 16+. Tas ir unikāls gan ar to, ka Latvijas televīzija pirmo reizi izveidojas šādu formātu produktu jauniešiem, gan ar to, ka vispirms serijas būs skatāmas internetā vietnē YouTube. Autori norāda, ka tas ir stāsts par vidusskolēniem, par draudzību, par jauniešu problēmām un, protams, par sevis meklēšanu. Turklāt seriālā ir izmantota tikai un vienīgi Latvijā radīta mūzika. Un šobrīd mēs tiekamies ar režisoru Uldi Cipstunu Amandas lomas atveidotāju Grietas Sipenietes. Labrīt. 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 Prieks jūs redzēt un droši vien tāds svētku dienas sajūta ir, vai ne? Klāt. Jā, es jau mirkli gaidīju jau no pavasara, kamēr mēs filmējām. Bet par pašu ideju par sākotni runājot, tas ka šāds formāts seriāls jauniešiem tikai tagad top Latvijas televīzijā, nu no vienas puses it kā izbrīna, no otras puses varbūt tam ir savi iemesli, kāpēc tagad tikai materializējusies šāda ideja. Laikam jau ir tā, ka tie pusauģi nav tā auditorija, uz ko var pelnīt. Līdz ar to ir vajadzīgs būt sabiedriskam mēdijam ar kaut kādu atbildību, lai bērniem pastāstītu kaut ko tādu, kas ir par viņiem un viņiem svarīgi. Nu labi, par bērniem, par to, kas viņiem svarīgi, 16+, jau pats nosaukums ir diezgan provokatīvs. Pareizi to liek filmām, kuras rāda pēc 10. Vakarā nav, vismaz. Nē, mums nav 18+, tomēr. Nu labi, vēl ir 21+. Bet 16 ir nu, tāds diezgan traks vecums, man liekas, skolā traki iet un savstarpējās attiecības. Un tiešām ir tu cilvēks mainies un reizēm nesaprot pats sevi. Cik lielā mērā tas būs seriālā parādīts? Es domāju, ka seriālā ir parādīts tas, kāds cilvēks ir, kad viņam ir 16 gadi, kad tur visi hormoni trako, ka tu ārdies nenormāli, ka tev jūtas pārplūdums un uzplūdums ir. Un kā, nu, tāda vecuma cilvēka visu uztver sāsināti, viņi visu pārdzīvo daudz vairāk. Un es domāju, tieši tāpēc arī tas ir interesanti tev visu skatīties. Tāda vecuma cilvēka mēdz būt arī ārkārtīgi nežēlīgi viens pret otru starp citu. Protams, protams. Tas arī būs seriālā? To jūs redzēsiet, es domāju. Mums bija tā, ka pašā sākumā vispār es gribēju taisīt seriālu par vampīriem, nu kā jaunieši. Olēlā! Mums to neļāva. Un tad es braucu šurp, es tieši padomāju tādu lietu, ka tu pamosties vienā dienā un sāc dzīvot pa naktīm, un tad tev ķermenis izmainās, un tad tev parādās baigākais bats pēc mīlestības, pēc seksa, un daudz jau neko neatpaliek no vampīru stāstu. Jā, nu viss līdzīgs jau tikai, nu varbūt nav tie zildiņi tik gauži, ja, kā man teikt. Grieta, kā ir šajā vecumā tēlot kaut ko nu, pavisam līdzīgu sev? Nevis tā, ka ījusties kaut kā pavisam citā, bet faktiski gandrīz vai, nu jādomā, savas sajūtas arī kaut kādā mērā uz ekrāna atveidot? Jā, nu 16 man vairs nav. Bet nu tuvu tam. Bet tuvu tam, jā, tuvu tam. Nu, salīdzinot ar sevi, ar Amandu, šo tā meiteni, kuras atveidoju, protams, ka ir atšķirības. Mums pilnīgi, es neteiktu, kas viņai pilnīgi galīgi līdzinātos, bet kaut kādas zināmas ievirs tāda, nu, ir līdzība, kāda es biju tad, kad man bija 16 gadi un kāda ir Amanda. Protams, ir tas trakums, ir tas, ka nav svarīgs vecāku viedoklis, ka gribas vienīgais izārdīties un tā tālāk. Un taisnība ir tikai man, vai ne? Jā, nu apmēram kaut kā tā, jā. Bet jā, to visu tur var redzēt. Man patīk, ka šajā seriālā nav nekas pārāk uzspēlēts, ka tur ir parādīt tieši, kādi tie jaunieši ir. Lomas arī atveido jaunieši bez iepriekšējas aktieru pieredzes, kā mēs noprotam. Jā, nevienam no mūsu galveniem varoņiem nav pieredze. Režisoram bija cīņa ar to vai tieši otrādi atvieglojums, ka nav nekas tur pēc standartiem un kanoniem jādara, viss plūst savu vērtību. Tā visa cīņa ir kastingā izvēlēties pareizos cilvēkus. Un vienīgais, kas ienāca pa durvīm, un mēs uzreiz teicām, jā, tā ir Amanda, tā bija Grieta. Pārējiem bija garš, ilgs process. Grieta, cik viegli vai tieši sarežģīti bija saspēlēties ar pārējiem? Sākumā man šķita, ka būs daudz sarežģītāk, ņemot vērā to, ka man nav nekādas aktrises pieredzes un pilnīgi nekāda, nu, maza saprašanas par televīziju kā tādu varbūt. Bet ar aktieriem man bija diezgan viegli un patīkami saspēlēties, jo mēs visi kļuvām par draugiem. Un viņi tiešām visi ir ļoti patīkami jauki jauni cilvēki, ar kuriem es labprāt, mēs arī satiekamies ārpus nos no kamerām un kad ir beidzies seriāls, es domāju, vai mēs paliksim vēl draugi, un protams, ka mēs paliekam, jo nu, mums ir šis brīnišķīgais piedzīvojums, kas mūs visus saista kopā. Un es domāju, ka mēs ilgi vēl kopā
draudzēsimies. Un... Bet es saprotu, ka jauniešiem jau bija iespēja jau scenārija tapšanas gaitā iesaistīties. Ja? Tā kā jūs tikai uzklausīt jau faktiski, lai radītu saturu, nevis tikai tā, ka jums iedod lūdzu šitā Jā, sētā. Mēs sākumā lasījām kopā scenāriju un sapratām, ka ir lietas, kas ir vajadzīgas vai lietas, kas nav varbūt patiesas. Un tā kā piedalījāmies nu, tādā līmenī, lai tas, kas notiek uz ekrāna, lai tā būtu daudz maz patiesība, bet sanāca tīri taisnīgi. Ja, Grieta, cik būtiski ir tas, ka nu, mēs rādīsim, protams, Latvijas televīzijā, bet sociālie tīkli ir tās platformas, kur arī šo seriālu varēs vērot. Tad notiek, ka jaunieši tur skatās vai ne vairāk? Jā, nē, protams, nu, pārsvarā es domāju, ka mūsdienu paaudze televīziju skatās, bet vairāk jau ir tie sociālie tīkli mūsu saista vairāk, jo tas ir saistošāk, tur mums interesantāk informācijas, nezinu, tā kā jau jauniešiem visādi šīs aplikācijas un tā tālāk. Tāpēc arī šis seriāls ir vairāk centrēts uz šo te internetu platformu. Mēs šobrīd arī redzam ekrānā lūk titros, tātad YouTube kanālā e.uz slīpsvītra seriāls 16+. To mēs rakstam vārdiem. Un... Cikos tā pirms rāda būs īsti? Šodien. Nā, sērija šobrīd ir ētrā no 6. Šobrīd no 6. Jau no 6. Jā. Steidziet, nē, nesteidziet, rīt pēc rīta panorāmas, ja? Pēc rīta panorāmas, no pus9 var kāpējkā pārslēgties. Tāpēc citu komandai jau nav laiks un iespēja atslāpt. Tā interaktivitāte ir tik liela, ka es pat paskatījos, ka Facebook platformā, piemēram, arī vēl iespēja sarakstīties ar seriālu, kā tādu ar 16+ kontu, ar tā varoņiem faktiski turēt pulsu. Visu laiku karsts jātiek. Jā, tas tā, man liekas, pirmo reizi, kad tu var aizrakstīt. Vai kāds ieceras par otro sezonu jau? Jā, mums ir izdomāts, kas tur varētu notikt. Ļoti labi.